Labdien, visi klātesošie, gan šeit lampā uz vietas, gan arī otru pusi ekrāniem un sveiciens mūsu lieliskajiem runātājiem. Šodien mēs runāsim par tik tādu it kā pašu par sevi pieņemamu tēmu, bet ļoti, ļoti svarīgu proti vēlēšanām. Un kas tad ir vēlēšanas un kādas mēs vēlēšanas gribam saskatīt nākotnē? Mans vārds ir Kristīna Saulīte. Es sevi uzskatu par aktīvu sabiedrības cilvēku. Es arī aktīvi piedalos vēlēšanās, jo domāju, ka vēlēšanas ir mūsu visu pienākums, kā pilsoņu pienākums. Un arī pēdējos 4 mēnešus es pildu Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdes amatu. Šodien mums diskusijā piedalīsies ļoti interesanti, daudzveidīgi, dažādi eksperti. Un šodienas runātāji mums ir Vidzemes augstskolas rektore asociētā profesora un vadošā pētniece doktore Agnese Davidsone. Sveiki! Mums ir Providus direktore un vadošā pētniece Iveta Kažoka. Sveiki! Sabiedrības par atklātību Dalna direktore Inese Tauriņa. Labdien! CERT un NATO kiberdrošības eksperts Kārlis Podiņš. Labdien! Tur daudz vēl visādi citi burti, es saprotu, bet galvenais, ka tu esi eksperts visā kiberdrošībā. 10. Jauniešu saeimas Eiropas lietu komisijas līdzpriekšsēdētājs, piedošana, Gustavs Kiblogs. Sveicināt. Un Eiropas Latviešu jauniešu biedrības Eiropas jauniešu valdes priekšsēdētājs Jānis Skrebels. Labdien. Tātad, kā jau es minēju, mēs šodien runāsim par vēlēšanām. Un kas tad vēlēšanas ir? Vēlēšanas ir demokrātiskas valsts stūrakmens, kam ir jāvirzās līdzi laikiem, un arī cilvēku vajadzībām. Tātad šodien mēs runāsim par nākotni. Mēs apskatīsim 3 lielākas tēmas, mazāk vai vairāk runātas sabiedrībā. Mēs runāsim par to, kā veicināt līdzdalību, par pieejamību, par ko mēs bieži runājam, kas tad pieejamība ir un kā mums ir, kas mums ir jādara, lai sabiedrība tiešām iesaistītos. Mēs arī runāsim par tik kutelīgu tēmu, es teikšu, kā par elektronisko balsošanu, vai tāda ir vajadzīga. Priekš kam tāda ir. Un mēs esam tad pulcējuši šos ekspertus, lai izteiktos katrs atsevišķi par dažādām tēmām, par dažādiem jautājumiem. Mēs arī klātesošie varēs uzdot jautājumus, un arī tie, kas ir otrpus ekrāna, var piedalīties izmantojot Slido platformu ar skatuves kodu, kas ir tāmturis 222-1514. Īsi un konkrēti es aicinu nosaukt galveno virzienu, kurā vēlēšanām būtu jāvirzās tuvāko 5 gadu laikā. Tagad es atvēršu to slaidu, un mēs tagad varam arī jau sākt balsot un sāksim par šo te runāt. Piedošu, es tagad mēģināšu 2 lietas darīt reizē, nevienmēr izdodās. Balsošana internetā. Igaunijā elektroniskā balsošana jau ir no 2005. gada, tā kā diezgan ilgu laiku. Igaunija ir arī vienīgā valsts, kura to izmanto visās vēlēšanās. Kamēr ir pāris valstis Eiropā kā Francija un Šveice, kurām konkrētos gadījumos vai pie konkrētiem nosacījumiem, bet ļoti atsevišķi, to drīkst izmantot. Igaunijā pēdējo 10 gadu laikā aktivitāte balsošanai internetā augusi no 31% līdz pirmo reizi šogad pārsniedzot 51% no nobalsojušiem cilvēkiem. Vēlētāju aktivitātes procents ir nedaudz pieaudzis, tomēr nebūtiski. Un kas parāda, ka tas tikai, ka ir balsošana internetā, nenozīmē, ka ir lielāka vēlētāju aktivitāte. Par elektronisko balsošanu arī interesanti, ka tā nevar vienlaikus būt droša un aizklāta. Tā ir jābūt neizsakojamai. 2 priekšnosacījumi, lai varētu notikt elektroniskā balsošana, ir ID karte. Un otra lieta, droši vien, par ko mazāk runā, ir uzticamība.
kā mēs un cik mēs daudz uzticamies paši sev, cik mēs daudz uzticamies valstī un cik mēs daudz uzticamies sistēmām. Tad mans pirmais jautājums tagad būs Inesei, kā ekspertei. Inese, ja mēs skatāmies uz notikumiem pasaulē un arī sabiedrības nostāju, vai mēs kā sabiedrība esam gatavi uzticēties elektroniskajai balsošanai? Es domāju, ka mēs esam. Tātad īsā atbilde jā. Un, protams, tas viss ir sarežģīti. Mēs Igaunijas piemērā to ļoti labi redzam. Taču kopumā skatoties, nu paskatīsimies kaut vai uz Smart ID izmantošanu. Vairāk nekā miljons cilvēku ir iemācījušies un izmanto ikdienā šo te autentifikāciju un uzticās pakalpojumiem gan, ko sniedz privātais sektors, piemēram, bankas, gan arī pakalpojumiem, ko sniedz valsts. Līdz ar to mēs jau tur redzam, ka iedzīvotāji paradumi, nu, iedzīvotāji balso ar saviem paradumiem. Un nākamais solis ir vienkārši skaidrot, ka vēlēšanas ir visticamāk līdzīgs process un nepārspīlēt ar to, ka tas ir kaut kas cits un sarežģīts. Un tad arī iedzīvotāji būs gatavi. Protams, mēs no otras puses varam šajā jautājumā diskutēt arī par to jautājumu, kas mums vienmēr ir svarīgs uzticēšanās valsts pārvaldē, valsts varai, vispār valstī, cik liela tā ir. Bet nu, es gribētu teikt, ka jāņem tas ir vērā. Elektroniskā balsošana drīzāk varētu to attīstīt un veicināt, nevis būt šķērslis šai ieviešanai. Tā tad īsā atbilde. Paldies, un ja mēs skatāmies atsaucoties uz šo pašu, un arī tie, tās aktualitātes ir, kas saucās, ir, ka vēlēšanām ir jākļūst pieejamām, elektroniskā balsošana, ko mēs minējām, ka brīva iespēja izvēlēties vietu, vēlēšanas no 16 gadu vecuma, iecirkņi, digitāli un elektroniskā balsošana. Un ja mēs turpinām šo te jautājumu tālāk par elektronisko balsošanu, Iveta, kāds ir tavs skatījums nu, no politiskās perspektīvas? Vai mēs, tu domā, esam gatavi? Jautājums, kā jau Inese teica, nav viegls, jo būtiski tas, ko tu pieminēji, uzticēšanās. Vai Latvijas cilvēki var paļauties, ka tad, ja mēs ieviešam elektronisko balsošanu, pirmkārt, mūsu iestādes ar to tiek galā, un otrkārt, ja, nu, sauksim atklāti, Krievija pēkšņi grib ietekmēt mūsu vēlēšanu rezultātus, vai to tā, vai to tā spēs izdarīt. Un šie divi momenti ir ārkārtīgi būtiski. Un tāpēc varbūt es esmu tāda e-vēlēšanu radikāli, bet es ne tikai nesaskatu tādu lielu problēmu nelielā atteikšanās brīdī no vēlēšanu aizklātības. Es pat to vēlos, es gribētu zināt, nobalsojot saimas vēlēšanās, pašvaldību vēlēšanās vai kādā referendumā, ka mana balss ir pareizi saskaitīta un aizgājusi ar visiem plusiņiem un svītrojumiem īstajiem kandidātiem. Un es zinu, ka Igaunijas vai citu tā kā valstu e-vēlēšanās tas nav iespējams, bet es sev kā Latvijas pilsona šādu funkcionalitāti vēlētos, saprotot arī tās riskus. Risks, protams, ir tāds, ka ja mēs pieņemam, ka kāds ļoti vēlās ietekmēt vēlēšanu rezultātus, šis kāds var mēģināt likt no sevis atkarīgiem cilvēkiem atrādīt to savu balsojumu. Vienlaikus, nu, tomēr jāsaprot, ka mēs vairs nedzīvojam tādā fabriku laikmetā, un man šķiet, ka šāda veida rīcība sociālo tīklu ērā kļūst aizvien mazāk ticama. Tāpēc, ja man jautā, kuri virzās vēlēšanas un kuras gribētu, lai viņas virzītos ne tikai Latvijā, bet vispār, tad tas būtu e-vēlēšanas, bet ar nosacījumu, ka mēs katrs varam pārliecināties, ka mūsu balss ir pareizi saskaitīta. Paldies, tas patiecībā, ka jūs abas divas teicāt arī, ja mēs skatāmies par to, vai sabiedrība ir gatava elektroniskajām vēlēšanām, kā jūs visi redzat, tad gan klātienē tie, kas balsojuši, gan attālināti slaidā, es saka 67%, ka jā, mēs esam. Nē, 27 un grūti spriest ir 7, tā kā droši vien tā temperatūra ir vairāk uz to, ka mēs kā sabiedrība esam gatavi, nevis neesam. Nākošā lielā tēma ir sabiedriskā līdzdalība un pieejamība. Un par sabiedrisko līdzdalību diezgan gari, plaši runājam gan saukļu veidā par to, cik ir svarīgi visiem piedalīties, bet kā tā ar to līdzdalība mums patiesībā ir.
Un pēdējo trīs saimnes vēlēšanās piedalījās tikai nedaudz vairāk nekā puse balstiesīgo iedzīvotāju. Un ko tad tas īstenībā nozīmē? Ko tas parāda? Un pēdējās pašvaldību vēlēšanās aktivitāte nokrita zem 35,9%. Ieskaitot, tas ir ārkārtas vēlēšanas. Pirms tam, turoties ap 50%. Un Eiropas parlamenta vēlēšanas, kas ir patiesībā nākošajā gadā, tradicionāla aktivitāte bijusi nedaudz virs 30%. Ja mēs skatāmies no piemības faktora, tad Igaunijā un Somijā šo risina ar to, ka vēlēšana iecirkņi tiek ierīkoti vietās, kur tiešām tie ir pieejami vēlētājiem, balsotājiem. Pavisam nesen bija vēlēšanas arī Igaunijā un Somijā, un tur tiek plaši izskatīta tāda iespēja, kā teiksim veidot lielajās pilsētās balsošanas iecirkņi lielveikalos, jo galgalā cilvēki brauc un iepērkās, un tur ir arī mašīnas var kur novietot. Tad arī tiek ļoti labi izmantota šī te Covid laikā uzstādītie vagoniņi priekš anlīžu pārbaudīšanas. Tie tiek aizvilkti vietās, kur varbūt tādu telpu citu nav, un tie ir ļoti, ļoti viegli, ļoti, ļoti viegli pieejami. Tad arī ir tāda lieta par pieejamību, mēs runājam, paturpinot to mazliet plašāk, ka Igaunijā, tanīs pašos kaimiņos, var balsot sākot ar 16 gadiem pašvaldību vēlēšanās. Ja mēs skatāmies uz pieejamību tādā šaurākā izpratnē, tad pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem var secināt, ka 21. Gadā 10% balstiesīgo iedzīvotāju bija ar funkcionāliem traucējumiem. Un tas ir tikai tie oficiālie dati, kā mēs skatāmies. Bet tiem, kam ir grūtības nokļūt vietās, par to mēs īsti, man liekas, datu par to nav. Tad 14. Saimes vēlēšanās aptuveni 66% vēlēšana iecirkņi tika uzskatīti par piekļūstamiem. Un lielu lomu šeit spēlē vietējās pašvaldību komisijas, viņa iecirkņi, kas tad izveido šīs vietas pēc saviem uzskatiem. Man jautājums ir Agnesei. Agnes, proti, kas būtu jādara, lai veicinātu sabiedrības izpratni un piekļūstamības pieprasījumus? Šeitot piemību domājot gan plašākā mērogā, gan arī skarot cilvēkus ar funkcionālajiem traucējumiem. Jā, ļoti plašs jautājums. Nu, ja mēs tā ļoti šauri skatāmies tiešām uz to fizisko pieejamību un to brīdi, kad tas cilvēks dodas adot to savu balsi, tad, protams, ka ir ļoti svarīgi, lai tā vieta ir pieejama faktiski visiem. Tā kā tu arī, Kristīna, minēja, ka tātad tikai zināms procents šo iecirkņu ir piemēroti cilvēkiem, kuriem ir kādas vai no kustību, teiksim, vai vēl cita veida šie te, tātad vajadzības, kur ir jāpadomā par to, lai tā vieta, kur tad veikt šo te balsošanu, ir pieejama. Bet es varbūt drusciņi paplašinātu to, jo es pirmajā daļā dzirdēju tādu ļoti lielu atbalstu šīm elektroniskajām vēlēšanām. Un ja mēs runājam par to, kur vēlēšanas varētu doties tuvākajos gados, tad manuprāt ir jārunā par nevis kaut kādu vienu tādu noteiktu virzienu, kurā mēs tagad konsekventējam, bet manuprāt tai daudzveidībai būtu jāpalielinās. Es galīgi neargumentētu, skatos, jā, ka te šeit ļoti liels procents, kuri saka, bet atcerēsimies arī lampa ir tikai zināms burbulis, ja, šeit nav reprezentativitātes. Un es vienmēr no tādas akadēmiskās perspektīvas vienmēr domāju, jā, iedodot kaut kādas jaudas iespējas, ko mēs atņemam. Un ka tomēr tā elektroniskā balsošana tur savukārt parādās vēl citas pieejamības problēmas. Un ja mēs attejam no tā mazā fragmenta visā tajā vēlēšana procesā, ka mēs, ja mēs nerunājam tikai par to balss nodošanas, to mazo epizodu, kas ir tāds kaut kāds noslēgums, ja mēs runājam vispār par informācijas pieejamību, par skaidrojumu, par vēlēšanām, par procesu, par to, ko tas vispār nozīmē, tā balss nodošana. Es starp citu tagad lecot uz skatuves pēdējā brīdī, man bija dažas piezīmes, es paskatījos arī CVK mājaslapā, piemēram, kas ir tā informācija,
kur ir skaidrots par pašvaldību vēlēšanām, par saimnes vēlēšanām, bija pāris lietas, kas man arī, nu pat ar tādu manu pieredzi, man lika satrūkties. Piemēram, tur ir viens tāds teikums par to, ka pašvaldību vēlēšanās ir jābūt reģistrētam vēlētāju reģistrā. Man uzreiz piemetās stress, es esmu tajā reģistrā, jo tur vēl piedevām ir cilvēkiem, kuriem nav Latvijas vieniem vēlētājiem tur ir jābūt reģistrētiem 3 mēnešus pirms vēlēšanām. Kā reģistrēties? Kur iet? Kas man tagad jādara? Un tad es googlēju, skatījos tā, kurš uztur to reģistru, skaidrs PMLP, to automātis izgar viss. Ar mani tad ir nu, miers, ka tad vēl kaut kādas tādas lietas, kur man liekas, ka būtu jāpārskata nu, tā, tas kopējais informatīvais rāmis, kā mēs vispār palīdzam cilvēkiem tā kā norentēties, kur ir pieejams, cik ir ērti atrodams šīs pašas vēlēšana, varbūt jā, šie te punkti, tās vietas, darba laiki. Tas, kas man liekas, kas ir lieliski, un ko es aizvien vairāk arī pat izmantoju, esot tāda supermobila, šīs iespējas nobalsot, atstāt to balsi glabāšanā. Teiksim, cik daudz mēs par šo stāstam, vai mēs tiešām liekam akcentu uz to vienīgo dienu, nu tad no pulksteni līdz tikiem, tad ir jāiet, vai mēs pasakam, ka tur ir garāks tas laika periods. Nu, te ir tādi, man liekas, ļoti daudz aspektu, uz kuriem var skatīties, bet tiešām, ja mēs runājam tikai par to, kas notiek ar papīra biļeteniem, nu tad vēlēšana iecirknī fiziski, geogrāfiski noteiktā vietā, vai ja tas ir par šo elektronisko, tad man liekas, tad būtu jāatver ļoti plaša diskusija par dažādām pratībām. Jo mēs esam, nu pat laikam puse no sabiedrības ir ar šīm minimālajām digitālajām prasmēm, ja ka tas tagad ir, tas ir pārsniegts, bet nu es neesmu pārliecināta, ka šeit būs nu ļoti viegli un ērti, jo es tiešām atvainojos visiem portālu Latvija LV veidotājiem un uzturētājiem. Ja man tur vienreiz kaut kas ir sanācis, es neesmu baigi pārliecināt, ka man otrreiz izdosies to izdarīt vēlreiz. Un līdz ar to ar visām tādām valsts uzturētām sistēmām, cik viņas ir intuitīvas, cik tur ir viegli orientēties. Nu tā, jā, es jau tā aizņemu daudz laika. Nē, ļoti interesants. Paldies. Un ja mēs turpinām šo par to, mēs pieskāramies tiem drošības aspektām, Kārli. Nu, tu esi eksperts kiberdrošībā. Kā tu saskati visu šo jautājumu? Īsu atbildi vai garu atbildi? Nu, tādu vidējo lūdzu. Kā lielākā daļa drošības ekspertu lampā nevar teikt, ka es esmu konservatīvs, tāpēc teikšu, ka es esmu ortodoksāls. Man šķiet, ka... Ir kaut kāds iemesls, kāpēc Igaunija ir praktiski vienīgā valsts, kas 20 gadus tās vēlēšanas rīko internetā. Kāpēc citi nav sekojuši? Acīm redzot, ir kāds labs iemesls. Man liekas, ka tas stāsts ir par līdzīgi kā Toms Sojers, kuram bija jākrāso žogs. Un tad nu, tā vietā, lai viņš krāsot žogu, viņš tā kā uztaisīja labu PR un tā kā ļāva citiem par nelielu un taisnīgu samaksu krāsot žogu. Tad, nu, igauņi, man liekas, dara to pašu, viņi ir tādi, nu, viņiem būs grūti nokāpt no tām e-vēlēšanām, bet, nu, tad viņiem vajag kādas bēdu brāļas, nu, tad, nu, es nezinu, vai mums ir jābūt pirmajiem, kas seko viņu piemēram. Un, tad, atkāpjoties 3 soļus atpakaļ, kas nodrošina vēlēšanu drošību? Vēlēšanu drošību nodrošina novērotāji. Kurš ir gatavs novērot vēlēšanas internetā? Kirill, tu esi gatavs novērot vēlēšanas internetā? Tātad, nu, viens no Latvijas vadošajiem drošības pētniekiem tā kā nav gatavs, bet, nu, mums ir daži citi brīvprātīgie, kas ir gatavi. Nu, jā, man šķiet, ka tas ir viens no vēlēšanas turakmiņiem, ka jebkuram pamatizglītību iegūšam cilvēkam ir iespējams izsakot visam līdzi un pārliecināties, ka viss ir kārtībā. Nu, tā aktīvā dalība vēlēšanās, man liekas, arī ir tikpat svarīga kā tā pasīvā vienkārši aiziet nobalsot. Paldies. Paldies. Tas bija gana interesanti un gan izsmaļoši no abiem diviem punktiem. Jaunieši, es atļaušos tā teikt, Gustav un Jāni, jūsu domas par elektronisko balsošanu. Manuprāt, kad mēs runājam par elektronisko balsošanu, man reizēm liekas, ka cilvēki domā, ka tas pārņems visu, ka nebūs vēlēšanu iecirkņi, ka mēs visu darām elektroniski. Tā noteikti nebūs, tā ir iespēja, alternatīva kādiem, kas to redz kā labāk risinājumu, nekā doties fiziski un vēlēt. Tā kā ne tikai tāpēc, ka mēs runājam, vai mēs gribam elektroniskās balsošanu, nozīmē viss, nekāda vēlēšanu iecirkņi, kas tāds
nebūs. Es domāju, es vakar runāju ar vienu savu labu draugu, viņa teica, ka perfekcija nav pretinieks labumam. Tikai tāpēc, ka uzreiz tas nebūs perfekti un viss strādās. Perfekt ir, nevajag baidīties doties kaut kādā citādākā virzienā. Un es domāju, par elektroniskām vēlēšanām būs pretenzijas. Sabiedrībā būs pretenzijas. Pret jebkurām jaunām idejām ir pretenzijas. Un es domāju, ir risinājumi, kā to ieviest lēnām, ir pašvaldība vēlēšanas. Bet, manuprāt, laba ideja būtu, jo mēs gribam iespēju ar elektroniku, vienmēr viss kaut kas var notikt. Bet, ja ideja būtu, ka elektroniski var nobalsot pirms vēlēšanām, un ja tev kaut kas saiet greizi, tev vienmēr ir iespēja tajā vēlēšana dienā tomēr aiziet, ja tev ir iespēja. Bet, manuprāt, elektroniskās vēlēšanas ir kaut kas, uz ko mēs varam doties laikmetā, kad tev visas sabiedrības grupas kļūst arvien mobilākas. Es dzīvoju diasporā, kas ir ļoti mobila sabiedrības grupa, un tur tie risinājumi, kas ir draudzīgāki cilvēkiem kustībā. Šādā ziņā es atbalstu to, kā iespēju balsot, bet es varbūt, Iveta bija elektroniska vēlēšana ekstrēmiste, es varbūt būtu pa vidu, ka tas būtu kā vēl viens veids, kā atdot savu balsu. Un tiem, kas vēlas to darīt, un kā Iveta teica, tas ir novērsties no tā aizklātības principa. Un ja cilvēki izvēlas balsot elektroniski, tad viņi arī saprot, tādā ziņā tā aizklātība var netikt nodrošināta. Tu pieminēji interesantu faktu, un tas interesantais fakts ir par to, ka arī tā doma, arī man personīgi bija doma, ka interneta balsošana nodrošina lielāku aktivitāti, arī attālināt. Fakts pēdējās Igaunijas vēlēšanās, parlamenta vēlēšanās, ārpus valsts, tātad ārpus Igaunijas, nobalsoja 11% tikai balstiesīgo ar visu internetu balsošanu. Tā kā tā internets ir noteikti viens veids, kā jau šeit minēja līdzdalība, bet tur ir noteikti daudz citas puses arī, kurām mums būtu jādomā, kurām mums būtu jārēķinās. Gustav, tavs uzskats par internetu balsošanu. Tātad man šķiet, ka jaunieša šo te iesaist vēlēšanās vispārīgi nosaka viņa raksturs, temperaments un valstiskuma apziņa. Un es pēc savas pieredzes esmu pamanījis trīs jauniešu tipus, kuri piedalās vēlēšanās. Tie ir jaunieši, kuri balsta savu politisko pārliecību uz vecāku politiskās pārliecības. Ir tādi jaunieši, kuri paši interesējās par politiku, lasa visu literatūru, kas ir saistīta ar to, un arī paši lasa programmas. Un es arī šajā gadījumā es lasīju partiju programmas un centos noteikt šo savu pārliecību. Un ir tādi jaunieši, kuri nesako procesiem valstī. Un to un viņus mēs ar nekādiem mehānismiem nespēsim pierunāt, doties vēlēt nekā, ne elektroniski, ne arī klātienē. Bet man šķiet, ka ir elektroniskai balsošanai ir tāds kompensējošs mehānisms, jo mēs jaunieši ikdienu pavadām digitālajā vidē. Un pat mūsdienās, ja mums jauniešiem ir 5 minūšu attālumā kafejnīca, un mēs izvēlamies pasūtīt internetā ēdienu, ne aiziet uz šo kafejnīcu, tad arī mēs labprāt vēlētu internetā. Ja gadījumā mums ir slinkums, bet man personīgais viedoklis ir tāds, ka šīs klātienes balsošana ir tāds, tā ir pievienotā vērtība vispārējām vēlēšanām. Un man pieņemsim patika doties uz iecirkni, izvilkt šo te kartīti. Elektronisko vēlēšanu, ja mēs izslēdzam šo te finansiālo aspektu, ja mēs varam ieviest elektroniskā, ja mums ir viņas ieviestas, bet ja mēs spējam nodrošināt viņas, tad jaunieši, kas arī dosies ārpus valsts. Jaunieši, kas dosies ārpus valsts, viņiem būs iespēja arī vēlēt gadījumā, ja viņi nav valstī. Es kopumā domāju, ka tas veicinātu jauniešu aktivitāti. Jā. Likās, Kārli, tu gribēji? Jā, neliela remarka. Tātad ārpus valsts ir ļoti ērti nobalsot pa pastu. Tik vien kā viena aploksnīte jāizsūta, jāizvalkās līdz pasta, kas tevi viņu jāiemet.
Bet nu jā, tajā balsošanā pa pastu arī ir zināmas drošības problēmas, tā kā tās droši vien arī būtu kaut kad nākotnē. Protams, jā, varbūt drošības problēmas, bet mēs jaunieši, es piemēram, es nekad dzīvē neesmu sūtījis neko pa pastu, es pat nezinu, kā tas notiek, un es pieņemu, ka daudziem jauniešiem tā būtu tāpēc elektroniskā balsošana, mēs tiešām mēs to izvēlētos labprātīgāk nekā doties tērēt savu laiku. Nu, tā. Paldies. Vai no runātājiem jā, Inese? Man arī klausoties diskusijās daži, varbūt tāds, dažas vēl komentāri un akcenti. Mums ir, mana balss šajās dienās svin, nezinu, cik tur jubilē, neesmu to rakstu izlasījis, bet izlasē žurnālā ir. Un mana balss ir, mēs visi zinām, unikāls gadījums pasaulē, kad iedzīvotāji ir savu līdzdalību ar parakstu elektroniski, vai ne? Vai labi, IT cilvēki man tur varētu sākt tagad koriģēt un teikt, ka viss ir sarežģīti un tas tā nestrādā, bet tomēr mēs redzam no tāda lietotāja perspektīvas mana balss piedalīšanās lēmumu ierosināšanā ar savu parakstu rezultējās konkrētos likumprojektos un lēmumos Saeimā. Un vēlēšanas jau ir arī par to iedzīvotāju iesaistīšanos lēmumu pieņemšanā un šajā demokrātijas uzturēšanā. Un šeit es tomēr gribētu vilkt paralēles, ka tas piemērs mūsu unikālais pasaulē, piemērs par mana balss, kur pilsoņi parakstās un ierosina lēmumus, ir piemērs, kā mēs varam iesaistīties lēmumu pieņemšanā un stiprināt tādu savu izpratni un aktivitāti šajos demokrātijas procesos, nevis tikai reizi četros gados aiziet uz vēlēšanām. Un tā tad, manuprāt, tas arī parāda to potenciālu. Sāksim kaut vai ar tiem pašvaldību referendumiem. Nu, nevajag mums uzreiz, protams, sākt, es apzinos to tehnisko kritiku, ļoti labi nevajag, protams, mums sākt uzreiz ar to, ka Saeimas vēlēšanas parlamenta, Eiropas parlamenta vēlēšanas ar super drošiem pasaulē labākajiem risinājumiem. Sākam ar mazām lietām, attīstam to, kas mums jau ir, un tad visu attīstam un skatāmies tālāk, jo tieši tā jaunā paaudze aug, tu lītās no 16 gadiem, viņiem ir tiesības arī pašvaldības līmenī ļoti daudz ko lemt, viņš nezin, kur tas pasts ir, viņš paskries uz ielas garām tam vēlēšanu iecirknim, bet internetā viņš redzēs, kur to darīt. Paldies, Iveta. Vēl viens atbalsts domam, ka pasts nebūs panacēja. Sakot, es izrādās, esmu iestrēgusi pasta lietošanas paradumos 20 gadu senā pagātnē. Man nesen kaut ko vajadzēja aizsūtīt, un es pamanīju, ka nav pastkastītas. Es došu vien, ka visi citi cilvēki to bija sen pamanījuši. Man tas bija jaunums, ka pilsētā nav vairs pastkastītas. Bet domājot par to, cik lielā mērā e-vēlēšanas spēr varētu veicināt aktivitāti, un vai tas kaut ko varētu palīdzēt diasporai, atsaucoties to piemēru, ka Igaunijā tikai 11% no diasporas ir nobalsojuši. Man šķiet, ka tas, ko mēs neņemam vērā, ka mums jau nāk virsū vēl lielākā revolūcija salīdzinot ar e-vēlēšanu sistēmām, proti viss, kas notiek ar mākslīgo intelektu. Un, protams, ka mākslīgais intelekts būs tas veids, kādā vēlēšanu kandidāti sazināsies turpmāk ar saviem vēlētājiem. Ja? Un iedomājieties, jūs dzīvojat Īrijā vai Spānijā, un teiksim, pie jums atnāk personalizēts vēstījums video formātā no kandidātiem. Kas ir domāts tieši jums, jūs varat ar to mākslīgo intelektu, kas ir tā kā, kuram ir tā kā pateikts, kā šis kandidāts principā varētu komunicēt iespēju virzīt sarunu. Varbūt, ka šī kandidāta konkurenti jums nosūta kaut ko tādu pašu, bet nelabu attiecībā uz šo kandidātu. Līdz ar to man šķiet, ka daudz interesantāk tuvākajā nākotnē būs tas, kā izskatīsies vēlēšanu kampaņas pirms balsojuma, bet ņemot vērā to, ka šīs jaunās mākslīgā intelekta pavārtās kampaņošanas iespējas droši vien, ka mūsu diasporā pavērs lielāku interesi par vēlēšanām, nu, tad man šķiet, ka ir naivi domāt, ka nu, tas tā interese būs tāda, ka cilvēks meklēs to savu pastu nodaļu un ies un krāmēsies ar savas identitātes pierādīšanu un biļetenu sūtīšanu uz Latviju. Droši vien, ka būs vajadzīgs kaut kāds ērts risinājums, kā cilvēks var attālināt nobalsot, bet tas, ka mums nāk virsū milzīga revolūcija tieši kampaņošanas paņēmienos, tas man šķiet ārkārtīgi svarīgi, domājot par jebkurām vēlēšanām, kas tuvākajā laikā varētu notikt. Jā, tu
patiesībā pieskāries vēl vienam, man liekas, varētu būt tāds nākotnes tēma, par ko mēs runāsim citās reizēs, jo šodienas sarunas kalpos tālāk par platformu turpmākajām sarunām vispār, kur mēs katru tēmu atsevišķi varēsim iztirzēt un par to kopīgi sarunāties dažādākajos veidos. Turpinot par to piemību un par diasporu, un mēs nereti, ka mēs arī pati pieminēju salīdzinājām sevi ar igauņiem, tad man ir jāsaka, ka mēs, latvieši, mēs sev gan uz pleca varētu uzsist, mēs neesam tik kūtri, mēs esam īstenībā diezgan aktīvi salīdzinājuši mūsu procentus, kas balso diasporā ir augstāks. Par tiem pašiem slavenajiem igauņiem, labi, mazliet tikai 16%, bet tomēr vairāk. Jāni, jautājums par to, nu, par to piemību elektronisko pēc tavām domām. Nu, kā tad tā piemība varētu būt no diasporas aspekta? Jā, var salīdzināt ar Igauniju, var skatīties 16%, tāpat ir mazs skaitlis. Jā. Labāks nekā Igauniem, jā, varam sev papaldēt plec. Bet viena lieta ir, ka diaspora vienmēr tiek arī ielikt kā tāda, kā viena grupa, bet diaspora kā sabiedrības grupa ir ļoti heterogēna. Tur ir jauni cilvēki, tur ir veci cilvēki, tur ir koncerti, tur ir ilgā. Skatīties uz to kā vienu, tikai tāpēc, ka mēs dzīvam ārpus Latvijā, tā var, bet tas nebūtu tāds dziļš skatījums uz diasporu. Kas varētu veicināt diasporas iesaisti, būtu šī pasta balsošana ir labs veids, kamēr mums nav Es, kā es teicu, elektroniskā balsošana, tas būtu tā kā solis vēl tālāk, kas varētu atvieglot. Un es saku, es gribu arī to paplašināt ne tikai kā diaspora, kas mēs dzīvojam savās mītnesamēs, bet visi Latvijas pilsoņi, kas vēlēšanu laikā ir ārpus valsts, jo viņi tad ieiet tajā vienā kategorijā kā diaspora. Un vispār vēlēšanām, lai padarītu tās pieejamākas diasporā, tam jābūt vienkāršām, saprotamām, veidiem, kā nobalsot, jābūt vienkāršiem saprotamiem, pa pastu. Jā, tas ir, kas, kā persona tev tas ir jādara ar skaidriem termiņiem, kas ir jādara. Labi, ka vairs pasa nav jāsūt. Mēs esam izdarījuši ļoti daudz. Mēs te varam runāt par to, kā būs nākotnē. Man liekas, ko arī jāuzsver, ka mūsu vēlēšanu sistēma un mūsu uzticība vēlēšanu sistēmai ir daudz labāka par to, ka mums nav kā tu minēji, ka jāreģistrējas kaut kādā vēlēšana reģistrā. Mums tas nav jādara kā Amerikā, ka nedod dievs, tu nevari, ka tev ir jāreģistrējas, lai ietu vēlēt, nevis, ka tu ej vēlēt. Tādās ņem, mēs esam priekšā daudzām valstīm un arī drošības riskiem, mēs esam priekšā, es dzīvoju apvienotajā karalistē, un tur līdz šim gadam tu varēji iet balsot bez identifikācijas dokumenta. Tu aizskaiti, tu pateici savu vārdu, tu pateici savu pasta indeksu, un tev pateici, jā, ej balsot. Kad es gāju balsot, es biju šokā, ka man neprasa pārbaļi, kad tas esmu es, un tagad to ievies šogad un ir lielas pretenzijas pret to, ka uz to skatās, kā vēlētāju tiesību ierobežošana, jo es negribu iet politikā, bet ļoti daudz, kuriem nav identifikācijas dokumenti, balso par vienu partiju, kas pašreiz nav valdībā, un tāpēc tur uz to skatās. Bet atgriežoties pie iesaistes papildināšanas, padarīt to vienkārši, kā es saku, vēlēšanu procesu jāspēj izskaidrot septiņgadniekam, kā nobalsot. Cilvēkiem vajag vienkāršību. Ir pietiek sarežģītības jau pašā politikas procesā, par kuru balsot, ko balsot. Skaidri termiņi, kur var nobalsot. Un man liekas liela, un tas ir resursu ieguldījums, ka diasporai noderēt arī iepriekšējā balsošana. Ka to var izdarīt ne tikai tajā dienā. Es atkal nāku no Lielbritānijas, apvienotās karalistes, kur streiki tagad notiek katru otro nedēļu, un kad tu nezini, vai tu tikis tajā dienā, un tā drošība pasta balsošana ir labs, bet arī nodrošināt, ka tas notiek laikā. Bet jā, un komunikācija ar cilvēkiem stāstīt, un ja mēs varam paplašināt arī pieejamību vispār, tikai tāpēc, ka mēs padarām vēlēšanas pieejamākas vairākām sabiedrības grupām, tas nenozīmē, ka citiem tās nav, ir mazāk pieejams. Bet jā, vienkāršība ar lielu kampaņu no CVK puses, ar skaidriem termiņiem, kā pierģistrēties iepriekšējā pagājušajā saimnes vēlēšanās, varēja reģistrēties caur Latviju LV, arī, kad tu gribi vēlēt kādā noteiktā apgabalā, bet tur arī bija, es sakoju politikai līdz, sakoju tam lietām līdz, un man bija mulsinoši. Es aizpildu to E-Latviju pieteikumu, arī E-Latviju savas lietas. Man nepienāk apstiprinājums, ka tas ir noticis. O, kāds jau man gāja? Man par dekorācijas gāja. Varbūt mājienas, kā tiesi pie nākošā runātāja. Vienkāršāks vēlēšanas saprotam arī septiņgadniekam.
Paldies. Ļoti, ļoti labi derīgi ieteikumi. Agnese, es varbūt varu nedaudz papildināt, jo man tagad ļoti labi saslēdzās ar tas, ko arī Rīvets teica par šo mākslīgo intelektu un vispār par tām personalizētajām formām komunikācijai pirms vēlēšanām. Jo skaidrs, ka ne jau kandidāts var vēlēties tikai mudināt balsot par sevi, bet arī nebalsot par kādu citu. Un mēs ļoti labi varam satargetēt tās auditorijas un piedabūt patiesībā arī tie iepriekšējā komunikācijā, lai cilvēki vispār izvēlās neiet vairāk arī balsot. Un man liekas, ka tur ir tā lielākā bīstamība. Vai arī, teiksim, jā, nu, teiksim, kaut kādā veidā ierobežot šo te informāciju, tas, ko tu saki par to pieejamību, par to, nu, kā tas vispār ir iespējams un kā šīs vēlēšanas notiek. Mums, man liekas, ka ir jādomā no valsts puses par ārkārtīgi pārliecinošu, ļoti masīvu un tādu mērķtiecīgu un iedarbīgu komunikāciju par vēlēšanām kā tādām. Jo mēs redzam, ka tie cipari, nu, viņi slīd uz leju visur. Mēs vispār, nezinu, runājam par šīs, nu, pārstāvniecības demokrātijas tādu norietu, kas tagad tiek aizstāts ar visu kaut ko citu, kur cilvēki tiešā veidā iesaistās, ņem, nu, iniciatīvas savās rokās. Ļoti daudz, kur tās funkcijas, kas, nu, vai šie lēmumi, kas ir jāpilda. Mēs arī, nu, no valsts puses daudz redzam, kur tiešām šīs iedzīvotāji, nu, tā, teiksim, tā iesaiste arī tiek visvisādos veidos veicināta. Līdz ar to, nu, kaut kāda tāda debata vispār par to, kas ir tās vēlēšanas, kāpēc mums vajag tos jocīgos 100 cilvēkus tur tajā saimā un ko viņi tur tagad par mums lemj un kā mēs vispār viņiem dodam. Tur tāda politiskā izglītība, tad politiskā pratība atkal iespējams, ka man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi. Un neiedot to sajūtu, jā, ka caur šo elektronisko vēlēšanu, nu, tādu to iespēju attīstīšanu, mēs no saviem pētījumiem vidzemes augstskolā mēs ļoti labi zinām, ka virknē cilvēku vēlēšanas ir vienīgais formāts, kā viņi vispār ir pilsoniski aktīvi. Lai nerodas tā sajūta, ka man tagad arī tas pat tiek atņemts, ja es tur reizi gadā, nezinu, svinīgi kaut kur dodos un izrādu to savu gribu bieži vien tikai tāpēc, lai es varētu pēc tam, nu, tā leģitīmi kritizēt tos politiķus. Tā ir motivācija, ko mēs esam arī savos pētījumos ieraudzījuši, ka cilvēki aiziet tāpēc, lai viņi, nu, būtu piedalījušies un es varētu. Tas tā kā. Nu, tāds pārdoms. Paldies. Iveta, vai tev bija kas arī piebilstams šeit, vai mēs virzamies tālāk uz priekšu ar jautājumu par nākotni? Nākotnē, kā mēs visi zinām, ja mums nav jaunieši, mums nav nākotne. Ir ļoti svarīgi, ka jaunieši iesaistās šajos visos procesos jau laicīgi. Tas nenotiek vienā dienā. Tas nav pēkšņi, man ir 18 gadu, un es jau zinu, kas man ir jādara, nes eju vēlēt. Un sabiedrībā jau plašāk ir izskanējis tas, vai arī Latvijā vajadzētu būt tādā iespējai, ka jaunieci sākot ar 16 gadiem, tādīgs pašās pašvaldībās, kur mēs esam labāk visus pazīstam, cerams, vai mums vajadzētu būt iespējai balsot. Un, protams, mums arī ir jaunieši šeit klāt, kuriem mēs pajautāsim, cits mums varbūt ir jaunāks nekā cits, bet tā vispārējā uztverē, vai ne, kāds ir tas kopējās tās sajūtas, vai jauniešiem vajadzētu no 16 gadiem balsot. Es varbūt, pirms es pie jums jauniešiem griežos, es varbūt iziesim, Ines, varbūt tu iesāc. Jā, noteikti. Un to mēs redzam. Pirmkārt, pašvaldība, tas treniņš tūlīt jauniešiem jau ir un tūlīt būs vēl lielāks pašvaldību līmenī. Jaunais pašvaldību likums paredz ļoti plašas jaunas iespējas jauniešiem no 16 gadu vecuma lemt un piedalīties lēmumu pieņemšanā. Tur, tā teikt, varēs to redzēt, bet arī daudz strādājot ar skolām un pati daudz jaunākiem jauniešiem par 16, mēs redzam, ka tad, kad viņiem uzliek šo atbildību, pat lemt par naudu, viņi ir ļoti atbildīgi, izsvērti un tas, ko viņi paši priecājās par to, ka viņiem ir šī iespēja bijusi lemt, negaidot 18 gadus, un viņi ļoti atbildīgi to uztver, tā kā tur viennozīmīgi par. Man liekas, ka suņi arī tam visam piekrīt, piebalso līdz, ka tā ir noteikti derīga lieta. Iveta, kā tu domā? Esmu pārbēr pilnīgi pretēja motivācija nekā Inesei. No tādā nozīmē, ka 16, 17, 18, 19 gados tas būs baigi rats jaunietis, kurš nobalsos ļoti izvērt un atbildīgi. Bet tādam pirmajam balsojumam arī ir jābūt. Arī mans balsojums pašvaldību vēlēšanās bija par cilvēku, ko es pēc tam rūkti nožēloju veselus 4 gadus.
bet pēc tam es tā kā apgūlu labāk kā, politikas principus un sāku balsot ar lielāku atbildības sajūtu. Ja mēs skatāmies uz jauniešu balsojumiem pēdējos dažos vēlēšanu ciklos, droši vien vispiltākais bija pirms 5 gadiem, kad jaunieši ļoti lielā skaitā nobalsoja par KPVLV. Bet kā mēs redzējām pēc tam nu, no tām popularitātes rādītājiem, ka nu, tā partija sabruka, un kad es skatos, uz kurieni ir aizgājuši bijušie KPVLV vēlētāji, nav tā, ka viņi ir palikuši mājās, tās balsts tomēr sadalījušās par citām partijām diezgan, nu, diezgan sakarīgi. Nu, kas man liek domāt, ka tās pirmās vēlēšanas ir vienalga, vai tas ir 16, 18 vai 19 gados, ļoti daudziem būs tā kā tāds pirmais izmēģinājums vispār kaut ko domāt par politiku. Varbūt viņi centīsies, es lasīju programmu. Sakot, man šķiet, ka es izdarīju visu, kas no manis bija atkarīgs, bet šā vai tā tik ievēlēt cilvēks, kas nu, tā kā pilnīgi neko labu neizdarīja attiecīgajā domē, maiki sakot. Bet vienlaikus nu, tas tomēr ir sevišķi, tas ir, ja tā ir vilšanās tajā savā izvēlē, motivēs man šķiet, ka daudz lielāku cilvēku skaitu nopietnāk pēc tam izturēties pret vēlēšanām. Agnese. Jā, es arī pilnīgi pievienojos, ka šo te līdzdalības formu ir jāsāk praktizēt pēc iespējas ātrāk. Tieši tā, varbūt, ka es nezinu, pirmajā reizē es pat varbūt neaiziešu, nesapratīšu vēl īsti, bet respektīvi, ka tā iespēja tiek dota. Un otrs, kas man liekas, ka tas kaut kādā mērā, bet tas tagad ir tāds pilnīgi pieņēmums, arī no saviem pētījumiem mēs zinām, cik grūti ir gados jauniem cilvēkiem iekļūt arī tajā partiju apritē. Sarakstos, nevis tur, ka tikai tāda dekorācija, bet tiešām nopietni. Un es domāju, ka tā vēlētāju vecuma arī nu, tāda pazemināšana, manuprāt, pašām partijām liktu vairāk domāt par šo, kā mēs dabonam tos jaunos cilvēkus. Un nu, tā nopietnāk arī, ne, lai mums tur nav, ka tās jauniešu organizācijas tikai tādā, nu, tur, lai jau tur padarbojās bērni, ja, bet partijā mēs viņus tur tālāk, tur ir kaut kādi griesti. Ka tas kaut kā pamainīt, man liekas, arī tajā pusē lietas, jā. Nu, un pie puišiem Kārli. Kādas ir tavas domas par šo tēmatu? Man nav profesionāla viedokļa, tikai tāda amatiera. Ja? Man šķiet, ka 18 gadi ir ok. Vecums drīkst dzert, drīkst pīpēt, drīkst braukt ar mašīnu, drīkst iestāties Nacionālajos bruņotajos spēkos un operēt. Kaujas tehniku drīkst vēlēt. Man liekas, ka ir ļoti ok. Jo savādāk iznāk, ka mēs tā kā... Nu, es nezinu, skolnieki, kas ievēl skolas direktoru, nu, kaut kas tur nav tā loģiski, saprotam. Nu, tā kā ir pilnas tiesības un pilna pienākuma, tātad, nu, vai, nu, vai. Es domāju, labi, jā, ka katram ir savs viedoklis, un tas jau, kam dēļ, vispār, es domāju, lampa kā tāda, kas ir saruna festivāls, ir brīnišķīgi, ka mēs varam cieņpilni uzklausīt daudz un dažādas viedokļas, un katrs pie sevis par to padomāt. Gustav, nu tev tiešām kā jā. Pašam kā jaunietim. Jā, vai tu esi vēlējis jau? Vai es jā, protams, jā. Burvīgi. Brīdī, kad man kļuva 18, es arī gaidīju šīs te vēlēšanas. Bet es arī vēlētos, lai tiktu dotas tiesības jauniešiem vēlēt no 16 gadu vecuma. Un tas pierādījās skolā, kad man bija tas gods organizēt skolas... Tā teikt, imitācijas vēlēšanas, kad visām vidusskolas klasēm bija iespēja arī doties un vēlēt par 14. Nu, vēlēt 14. Saimas, par 14. Saimas sarakstiem. Un tur es arī redzēju, ka nu, 70% jauniešu no vidusskolēni piedalījās, un tie arī tie ir 16-gadīgi, tie ir 17-gadīgi jaunieši, un es pieņemu, ka tas procents būtu arī lielāks, ja nebūtu tajā brīdī bijis pusdienas starpbrīdis. Bet šobrīd ar jauno izglītības reformu ir tāds izvēles kurs kā sociālās zinātnes, kurās arī ir integrēta šī politikas zinātne. Un ja izglītības sistēmā ir jauniešiem tiek dot iespēja izprast, nu, padziļināt, izprast ko par politiku, tad arī tiks veicināta šī pilsoniskā līdzdalība. Jo tagad gatavojoties arī sociālo zinātņu eksāmenam, es paskatījos statistiku par iedzīvotāju vecuma struktūru. Un es redzēju, kad ir... Kad lielākā daļa ir šī te, vecākās paaudzes, un tas arī ir tas viss elektorāts un elektorāts. Jā. Un līdz ar to mēs arī varētu spriest, ka tās politiskās partijas lielākoties
pārstāv arī šīs nu, vecāko paaudzi. Un, ja mēs ja tiktu dotas tiesības vēlēt jauniešiem no 16 gadu vecuma, tad arī būtu lielāka iespēja, ka šī te, politika tiktu līdzsvarot vispārīgi. Jā, paldies. Paldies. Tā kā, protams, saklausa iespēja, ka ir, ja mēs izglietojam, iesaistamies, tad arī mēs varam savādākus rezultātus sagaidīt šajā gadījumā. Jā. Jāni, nu, kādas ir tavas domas kā jaunietim? Pirmkārt, sāk domāt, vai es esmu jaunietis, jo es esmu bijis pastā. Es atceros iet uz pastu. Bet jūs esat pieminēt vairākus labus pieturas punktus par sabiedrības novecošanos un par to, ka šis... Es gribu pateikt, ka man vēl... Es vēl neesmu noformulējis savu personīgo viedokli, vai es esmu par vai pret šim. Jo tā ir lieta, par ko man vajadzētu padomāt drusku ilgāk. Bet es piekrītu tam, ka sabiedrība noveco, un šī vēlēšanas liekas pazemināšana varētu izlīdzināt un dot vairāk balsts jauniešiem, jo jauniešiem ar lēmumiem, ko pieņem Saeima, ko mēs ievēlējam, vajadzēs dzīvot vismaz 50 gadus senioriem, drusku mazāk. Tā kā tā ilgtermiņa domāšana es cīnos ar dekorācijām. Jā, es domāju, tas varētu izlīdzināt to elektorātu vecuma struktūru. Es arī gribētu cerēt, ka tas varētu veicināt arī jauniešu iesaist vēlēšanās, ja tas iet roku rokā ar izglītības sistēmu, ka tas tiek integrēts izglītības sistēmā, ka mēs mācām vēlēt pratību, jo iedot vēl vienai sabiedrības grupai iespēju vēlēt, nepasakot, ko tas īsti nozīmē, tā būtu vienkārši, ok, samainīt no 18 līdz 16, ko tas mainīs, ja cilvēki nezinās, ko ar to iesākt. Jā, tas īsāk. Man jau dekorācijas cilvēku. Nē. Paldies, ka tu tās te uztur savādāk. Es nezinu, kur tās kristu. Par sabiedrības līdzdalību, ja mēs vairāk kārti pieskārāmies, tā pavisam īsi no katrai, ja es varētu dzirdēt, kas jūsuprāt bija, un es par to plašāk nerunājām, bet kas jums, teiksim, būtu tā trīs punkti individuāli, ko jūs domājat, kas būtu jādara, lai sabiedrība tiešām iesaistītos procesos un vēlēšanās vairāk? Varbūt Agnes. Jā, man ir viens, un es nezinu, kā to vispār izdarīt, salabot attiecības starp sabiedrību un valsti, jo šobrīd tā plaisa ir milzīga, uzticēšanās ir zema. Nu, protams, tur ar variācijām, tur par dažādām institūcijām un līmeņiem, bet nu, šis ir kaut kas globāls un tāds pamatīgs, kur, man liekas, nu, pie tā ir jāpiestrādā. Un te faktiski nu, nevar arī, jā, te ir ļoti kompleks jāskatās, tiešām jāskatās ir gan no tās politiķu komunikācijas, no partiju, arī no vēlēšanu CVK, teiksim, kā tā paša procesa nodrošinātāja. Nu, es nezinu, es te receptu nevaru iedot uzreiz, nē. Iveta, arī es zinu, ka recepts visiem nav gatavs, bet vienkārši es pieņemu, ka mēs katrs esam padomājis mazliet par to, jo šis ir sāpīgs jautājums. Mēs runājam par to, ka ir vairāk jāiesaistās, bet varbūt tās trīs lietiņas, kas varētu veicināt šo procesu? Nu, viena ir acīmredzama, ka vēlēšana pieejamība tiem, kas tajā brīdī, nu, kuri vienkārši nevar tikt uz to iecirkni, nu, vienalga, vai viņi atrodās ārzemēs, vai ir kaut kādi citi apstākļi, tā kā tas ir viens, bet tas ir mazākais par Saeimas vēlēšanām domājot, sabiedriskās domas aptaujas liecina, ka galvenais čērslis ir jēgas trūkums, kas nozīmē, ka nu, vienkārši kandidātiem ir labi vairāk jārunā ar iedzīvotājiem, un pēc tam Saeimā nu, tām partijām ir jābūt atšķiramām, proti vēlētājiem ir jāsaprot, kas notiek gadījumā viņš nobalso par kādu partiju, tieši ar ko tas kurs atšķirsies no tā, kas ir bijis iepriekš. Pašvaldību vēlēšana kontekstā, kur nu, tā apmeklētība pirms diviem gadiem nu, bija kritiski zema, nu, kaut kas nav kārtībā ar konkurences apstākļiem. Proti tas, ka tur šobrīd var piedalīties tikai partijas, manuprāt, ir iznīcinājis to vietējo aktīvistu iespējas pieteikt kaut kādas jaunas tēmas un vienkārši piedalīties tajās vēlēšanās ar nu, tādu svaigu pieteikumu. Varēja redzēt, ka pēc tās administratīvu teritoriālās reformas nu, cilvēkiem nešķita ļoti būtiski, par ko viņi tur pašvaldībās nobalsoja, jo nu, tā izvēle bija salīdzinoši ierobežota un nu, lielākoties cilvēki nobalsoja par to pašu zināmo. Un, manuprāt, tā te
ilgtermiņā ir problēma, ka vajadzētu tomēr būt iespējai pašvaldību vēlēšanās piedalīties vienkāršāk, nevis dibinot partiju, kas Latvijā ir sarežģīti? Inese? Iepriekšējais runātājs, jo, manuprāt, ļoti izsmeļoši arī paskaidroja, bet varbūt kopsavēlkot to manu viedokli, tas, uz ko mēs daudz ikdienā skatāmies, ir par to ikviena iedzīvotāja pilsoņa sajūtu, ka es varu ietekmēt lēmumus. Un tas jau ir saistīts arī ar šo uzticēšanos, ko mēs sākām šo diskusiju uzticēšanos valsts pārvaldē, valdībai, valstī un tā tālāk. Un, bet atkal tajos daudzajos, nu, te prasītos skaldīt sīkāk, bet es to nedarīšu, bet tā uzticēšanās valstī un pārliecība, ka es godīgā, godprātīgā, demokrātiskā ceļā var ietekmēt lēmumu pieņemšanu, ir tas, par ko mums arī ir jārunā, neskatoties uz to, ko pirms manis teica un vēl pēc manis teiks noteikti. Paldies. Kārli. Atkal neprofesionāls viedoklis, kā izbijušam lauku novada iedzīvotājiem. Tā ir loģiska likumsakarība, tā ir vismaz pašvaldību gadījumā, pašvaldība izmēra palielināšanai, jo tajā brīdī, kad tas bija mazais pagasts, kur pagastveids tas attiec veikalā, pirtī, autoservisā, nu tā kā katru trešo dienu ir savādāk sajūta, tad, kad ir lielais Valmieras rajons, nu tad tas ir kaut kur tālu un nu, droši vien, ka mazāk aktuāli un mazāk iesaisti. Nu, tas tā kā diezgan, manuprāt, loģiski. Paldies, Gustav. Es jau tālākā perspektīvā paskatīšos. Es domāju par, kā jau mēs iepriekš minējām, par šo te politikas zinātnes integrēšanu pat obligātajā izglītības programmā, nevis tikai izvēles, jo sociālā zinātņa kurs ir izvēles programma skolās, jo tas tad arī radītu šo te izpratni par valsts funkcijām pārvaldi līdz ar to, jo man arī radās interese, tāpēc, ka es šo izvēlējos šo te sociālo zinātņu kursu. Tad noteikti veicināt tiešās diskusijas ar pilsoņiem, ar politiķiem, jo brīžiem, nu, ir sajūta, ka politiķu lēmumi ir visai, tā teikt, nu, paši politiķi ir visai atrauti no sabiedrības. Nu, es jau redzu, ka tas palēnām tiek veicināts, kā mēs redzam, tur tālāk ir progresīvo telts, bet to vajadzētu plašāk izplatīt. Un tad trešā lieta būs arī popularizēt dažādas nevalstiskās organizācijas, pilsoniskās līdzdalības formas, bet tas jau tiek darīts, jo arī skolas izglītības programmā jau tagad ir jāveido speciāli projekti, kuros ir jāietver šī te pilsoniskā līdzdalība, un to arī no mums vērtē. Jā. Paldies, un Jāni. Vēlēšanas ir demokrātijas svētki, un es gribu, lai šie svētki ir pieejami ikvienam, kas var vēlēt. Un pieejam tādā ziņā, ka nav šķēršļu, lai dotos atdot savu balsi. Šķēršļu cilvēkiem ar mobilitātei, šķēršļu zināšanu ziņā, lai šis process vēlētājam, faktiski tas ir vienīgais Latvijas pilsoņu pienākums, ir piedalīties vēlēšanās. Un lai šis process, un tas jau ir tik maz prasīts no pilsoņiem, bet lai šis process būtu tik viegli pieejams, jo es ticu, ka ir tik daudzi vēlētāji, kuri ai, kaut kas tur, kaut kas tik īsti. Tie, kas gribēs, tie atradīs veidu, kā nobalsot. Es zinu cilvēks, kas 6 stundas brauc uz tuvāko iecirklētu izdarīt. Par tiem mums nav jāuztrauc. Mums ir jāuztrauc par tiem vēlētājiem, kurus attur kāds tāds triviāls šķērslis vēlēšanu pieejamībā. Ir tik daudz to kritēriju, un tas arī sarežģīts jautājums, bet es gribētu, lai šie demokrātijas svētki ir pieejami ikvienam. Paldies. Tad, nu jā, sumējot šo visu kopā, šo sarunu, kas ir, mēs apskatījām, protams, vairākas dažādas tēmas, bet viena ir tā, ja varētu teikt, viena šī uzticēšanās, kam un kā mēs uzticamies, izglītība, kas ir gan skolā, gan sabiedrībā, un es pieņemu arī ģimenē tādā pašā veidā, arī aktīvi līdzdarbojoties, kas arī parādās mūsu slaidoju, pie kuras, diemžēl, mazliet piemirs, pārāk klausījos visu to, ko mēs iepriekšām runājām. Es arī vēlos atvērt tagad, ja tā varētu teikt, skatuvi
klātesošajiem, un vai ir jautājumi mūsu ekspertiem? Es ļoti ceru, ka kāds būtu, varbūt uzreiz nevar to... Jā, lūdzu. Tev mikrofons ir jā, paldies. Labdien. Par elektroniskajām vēlēšanām sākumā bija saruna, un es gribēju pievērst uzmanību, ka Igaunijā tas, kas ir ieviests, tā ir elektroniska balss atstāšana glabāšanā. Proti līdzīgi, kā Latvija to dara ar pastu, tāpat arī viņi to var atstāt glabāšanā, un to balss var izmainīt vairākas reizes. Tur ir arī pirms viņu tiek galīgi pieskaitīt, var pārliecināties ar saviem plusiņiem un svītrojumiem. Es nezinu, vai tur ir plusiņi un svītrojumi, bet nē, tur nav tur tikai viena balss. Tur ir tikai tur pārliecināties, ka tiešām viņa ir pareizi saskaitīta. Un ir drošības problēmas, kaut kādā ziņā ir iznēmas, bet mans jautājums būtu tiešām, pasaulē varbūt nav tik pieejamas tās elektroniskās vēlēšanas, bet ir daudz plašāk pieejama balsošana pa pastu. Arī tiem cilvēkiem, kas dzīvo savos, no Latvijā, pie tūmā saviem iecekņiem, arī viņiem ir tāda iespēja. Kāpēc Latvijā tā nav? Es varbūt pirmā atbildēšu šajā gadījumā. Tā būtu politiska izšķiršanās, tas būtu vienkārši lēmums. Šobrīd to arī radīt kā iespējamību, bet es to noteikti paturēšu prātā. Un pie nākošajām sarunām, kas būs attiecīgās komisijās, to noteikti arī pacelsim. Jā, Kārlis gan kā eksperts. Eksperts šoreiz, jā? Jā, nē, šoreiz gan kā eksperts vai nu vismaz cilvēks, kurš ir izlasījis procedūru un mazliet par to padomājis. Jā, ir taisnība, ka likumā vai nu tajos noteikumos ir rakstīts, ka tas attiecas tikai uz cilvēkiem, kas dzīvo ārpus valsts, bet neviens netraucē jums nobalsot pa pastu esot Latvijā. Tātad uzrakstiet. Jā, nedrīkst, bet tā ir viena no drošības problēmām, ne tā lielākā. Jā, tātad, principā, tas, kas jums ir, viss, kas jums ir jāizdara, ir jāizsūta vēstulīti uz Igauniju, Lietuvu vai nu jebkuru citu vēstniecību, un tas ir, principā, arī viss. Proti ārpus robežas. Mēs improvizējam šobrīd, bet jā, ir iespēja. Paldies. Vai kādam vēl no klātesošiem būtu kāds jautājums? Nē. Tad es teikšu paldies. Lielu paldies visiem mūsu šodienas runātājiem, kā es teicu, bija Agnese. Jā, piedošana. Ja mēs tagad jau noslēdzam, tu dosi mums kaut kādu pēdējo vārdu arī visu? Jā, pēdējais vārds būs. Jā. Gribēju pateikt paldies jums un arī paldies visiem klātesošiem. Un tādu ātru sumējumu no visiem runātājiem. Agnese. Man gribējās šo dažas minūtes apakaļ teikt, un es pagriezīšos arī pret auditoriju. Ir tāds teiciens, ka sliktus politiķus ievēl labi vēlētāji, kur neaiziet uz vēlēšanām. Tā kā ejiet noteikti vēlēt. Paldies. No manas puses vēlēšanām no 16 gadiem jā. Prevēlēšanām tuvākajā laikā mums nedraud, bet principā jā. Nosakot, un... Galvenais piesprēdzējumies priešvēlēšanu kampaņas kļūs aizvien interesantākas dēļ mākslīgā intelekta, un to es, diemžēl, domāju neobligāti pozitīvā nozīmē. Tā kā tā ir tāda tēma, ko turpmākajās diskusijās pavisam noteikti viņa būs ļoti, ļoti akūta. Paldies. Iedzīvotāju pilsoņu iesaiste vēlēšanās piedalīšanās ir ļoti, ļoti svarīga. Mēs katru gadu uz katrām vēlēšanām meklējam kaut kādus jaunus risinājumus un arī starposmā. Svarīgi, manuprāt, ir, un to es šobrīd sajūtu, domāt ļoti daudz mērķtiecīgāk un aktuālāk par tā aktīvāk par to, kā tad mēs varam šo uzmanību vēlēšanām pievērst. Un skaidrs, ka tur nebūs viena atbilde, tur tas saraksts būs visticamāk uz 100 punktiem. Un kā to izdarīt, ir iesaistot ļoti dažādas interešu grupas, sākot ar politiskajām partijām, kas saņem finansējumu, protams, Centrālo vēlēšanu komisiju, pašvaldību līmenī, arī mazajām nevalstiskajām organizācijām, aktīviem iedzīvotājiem, izglītības sistēmu un tā tālāk. Tas ir ļoti komplekss jautājums, tieši tā kā demokrātija vispār. Paldies. Kārli. Neliela provokācija, beidzot diskusiju. Īstenībā
vēlēšanas internetā mums jau ir pašlaik, jo vēlēšanas nevar notikt bez elektroniskā vēlētāja reģistra. Tātad, ja atceramies, ka kādreiz zīmodziņas spieda pasē, tagad zīmodziņas spiež internetā. Ja internets nav, tad arī vēlēšanas principā nenotiek. Tā kā, jā, paldies par uzmanību. Labs provokatīvs piezīme, jā, paldies tev. Noteikti turpmāko 10 gadu laikā ļauta arī jauniešiem piedalīties saimas vēlēšanās, jo saimas vēlēšanas ir arī populārākās no visām un interesantākās. Jā. Paldies, Jāni. Piekrītu, ko citi minēja, ja mēs gribam padarīt vēlēšanas pieejamas cilvēkiem ar dažādām vajadzībām, runāt ar šiem cilvēkiem. Viņi zina, kas ir vajadzīgs viņiem, lai padarītu vēlēšanas pieejamākas. Paldies! Ar šīm bagātajām ceļamaizēm, kā es teikšu, beigsim šodienas diskusiju un noteikti ņemsim vērā izvirzītās tēmas un runāsim tālāk. Paldies jums visiem un paldies arī visiem skatītājiem. Paldies!